Demokrātija nav pašsaprotama. To ir jāsargā ikdienas, gan Eiropā, gan Latvijā. Tagad, kad pār Eiropu klājās kara ēna, Eiropas parlamentam ir vajadzīgi pieredzējuši politiķi. Tādi, kas spēja pieņemt pareizos lēmumus Eiropas nākotnē. Šobrīd un arī tuvākajos gados Eiropa saskarsies ar lieliem ģeopolitiskiem izaicinājumiem. Mums būs ļoti svarīga gan ekonomiskā drošība, gan arī militārā drošība. Eiropas Tautas partija grupa, kurā ietilpst arī jaunā vienotība, ir tas spēks, kurš var risināt šīs problēmas. Jaunās vienotības balss Eiropas Tautas partijā vienmēr ir bijusi sadzirdēta. Kopā mēs virzam uz priekšu Eiropas Savienības politikas un varam nodrošināt rezultātus drošai Latvijai Eiropas Savienības kodolā. Pārstāvot Latvijas intereses Eiropas Savienībā kopā ar Eiropas Tautas partiju, mēs esam kopā ar vislielāko un nozīmīgāko politisko spēku. We are in front of extremely important elections for the future of our continent. We know Europe is under stress, under pressure from Putin, but also inside from the populists and extremists who wants to destroy the unity of our continent. That's why my first message as party leader of the European People's Party is take the elections serious. You have this new unity a strong offer in your country. Latvia has a strong voice with Valdis, with Christianis, with Ines, and also with Sandra. Strong personalities who defend the Latvian interest on the table of the EPP. We are today the biggest party of Europe. So with voting for new unity, you will have also an impact on European level. The voice of Latvia will be heard. Eiropas pieredze drošai Latvijai.